Vējš augstākās spriedes nolauza, kas kāpās pie jūrmalas stāvēja. Pēc tālēm tās skatieniem gribēja sniegt, ne slēpties tās spēja, ne muguru liekt. Tu lauzi mūs naidīgā pretvara, vēl cīņā pret tevi nav nobeigta. Vēl ilgās pēc tāles dveš pēdējais vaids, ik zarā pret varu šņāts nerimstošs naids, un augstākās spriedes pēc lūzuma ar kuģiem no ūdeņiem iznira. Pret vētru lepni cilājās krūts, pret vētru cīņa no jauna dūts. Brāz bangas tu naidīgā pretvara, mēs tāles sniegsim, kur laimība. Tu vari mūs šķelt, tu vari mūs laust, mēs sniegsim tāles, kur saule aust. Kā visiem zināms, tie ir Jāņa Pliekšāna vārdi no laustajām driedēm. Un uz šīs burvīgās nots tad arī es vēlētos sākt savas vārdsmas. Un es esmu šoreiz pacēlis kādu gadījumu no pagājušā gadsimta vidus, jau ar ieskaņām otrajā pusē. Un šī ir tāds stāsts par latviešu sāpi, ko mēs kopīgi varētu kādreiz mainīt. Pār dārgošām Daugavas krācēm plosnieki plosto uz plostiem. Varanās klints kanjona malās, draudz salauzt plostus lupatās. Dzeņi, svīres, lapsas un eži. Visi nāk padzerties ārā no meža. Vissvētākie avoti lašus baro un staburaks gaismu pār ieleju veļ. Bet tālajā 65. gadā zeme ar debesīm apmetās riņķī. Lāčplēša dzimtenē pacelta trauksme, vīri un sievas steidz asināt dakšas, laši un taimiņi nelaiž vai citrus, par aizkraukli lielvārdi un citām vietām do padomi rēks. Tas kārnās un gānās pār latviešu zemi un nokakā zemē milzīgu pluci, kas iesprūst ar Daugavas krastu klimpī. Iespaidīgs betona plucis ir nolikts pie aizkraukles kājām. Par to arī šis stāsts. Tam sēdus sliekšņa pasaciņa par Latvijas gaišo nākotni. Raudz staburadze asaras gaužas, kā plīmenis Daugavā strauji. No dusmu viņa lielās bēdas laši norauj sev spuras, bet dzeņi un dziltas sit galvas pret klintīm. Kā kautrīga meitene piesedza krūtis, tā aprie klintis pļaviņu jūra. Celies latviešu tauta, koksnetes Pildruku Vladmalas svārki, līdz pat jostai Daugavā mirkst. Ne brīdi vairs gaidīt, ir pienācis laiks, betona pluci no Daugavas raut. Visas nācijas lepnuma vārdā, mīļi aicinu visus gāzt pļaviņu hešu kādā brīvā brīdī, kad jums sanāks. Otrā daļa, ko es vēlētos jums prezentēt, ir manas populārās divrindes. Tātad tēmas varbūt var staigāt šurpu turpu, bet domu grauds zem tā visa varētu slēpties daudz maz vienas. Daļā dzeltneknī signāls manai antenai. Rožu klēpis iestādīts 2 lāpstu dziļumā. Mēs izlienam no zemes kā asni. Loga rūtīs vēl lauskis spēr. Gaiša mana māmuliņa katru mīļu brīdi. Globus griežas pats ap sevi, apkārt tev un apkārt man. Zili nagi sārta āda, diena pienāk nemanāma. Karsta mīla dziļi urģi, ne pa labi, ne pa kreisi. Saulīte ar mēnestiņu, lais kā dejā griežas. Kas ir dabīgs, tas nav kaitīgs. Kas ir pliks, tas arī ir pliks. Burbulīts rotājas ledus sētiņā, izdomas graudi robežu neredz. Tumsoņas naktī pārtiek no sāpēm, gaismai naktī nav ko darīt, spīdēt nevar. Šīs būs labs man patīk.
Liepu lapām rūtis pāri, rūtu lapām liepas pāri. Pāri pārēm lapu utis, utis pāros liepām pāri. Sasver zibens pilnu spaini, spainis pušu, meita raud. Sasver zibens tukšu spaini, meitai pilna nevajag. Vienu brauca pusi jūdzes, otru pusi sasver zibens. Pilnam spainim pušu dibens, nav kur spēt, teic zibens. Students paguļ diendusā, pilnu muti nodzied dziesmu. Alnim ragi čūskai āda, spainis pušu meita raud. Ātram zirgam spoži rati, buferi cieti. Skaļi kliedzot grūbas birst, spožam zirgam ciegi rati. Katrai mazai desiņai 2 mazi galiņi. Katra gala galiņā vēl 2 galiņi. Spoži rati ceļa galā, glīta meita ceļa malā. Pūku pīļu dūnu sega, piesadz pūtru kalniņu. Karstās liesmās buduārs, klēri pušu, meita raud. Tikai dziļā pateicībā par to, ka jūs visu šito klausaties, es esmu sagatavojis rožu lapiņas, kuras es vēlos jums uzteikt.